šovakar raidījumā. Lauksaimnieki vienojas protesta braucienā. Latvijā pāris mēnešus pirms sējas un lielā darba cēliena laukos 16 pilsētās šodien sākās lauksaimnieku protesta akcijas. Kopējais dalībnieku skaits vēl tiek apkopots, bet 8 reģionos viens saskaņā ar pirmajiem datiem ielās devās ap 2000 lauksaimniecības tehnikas vienību. Jēkabpils puses zemnieki šorīt pulcējās pie lauksaimniecības pakalpojumu kooperatīvās sabiedrības Latraps un pēc tam devās braucienā pa Daugavpils šoseju posmā no Jēkabpils uz Gostiņiem. Jēkabpilī šodien pulcējās aptuveni 100 tehnikas vienības, traktori, smagā lauksaimniecības tehnika, kā arī vieglās automašīnas. Tehniku rotāja Latvijas karogi un plakāti, piemēram, laukos birokrātijai nav vietas, krauze, ļauj zemniekiem strādāt, godīgu cenu veikalos, godīgu zemniekam un citi. Zemnieku neapmierinātība savoti līdzīgi kā citviet, Krievijas un Baltkrievijas pārtikas produktu importa aizliegums, samazināts pievienotās vērtības nodoklis Latvijai raksturīgajiem augļiem, ogām, dārzeņiem, birokrātijas samazināšana lauksaimniecības nozarē, plašāka pieeja apdrošināšanas un apgrozāmo līdzekļu programmām, atteikšanās no nacionāla līmeņa zemes apgrūtinājumiem vai citiem zemes lietošanas ierobežojumiem. Punkts numur viens, ja, kas mums satrauc, tas ir šī brīža valdības attieksme, pirmkārt, kā risina graudu tranzītu un importu. Ja? Tas jautājums tiek muļļāts jau ilgstoši 3-4 mēneši varas gaitiņos, diemžēl pie konkrēta rezultāta mēs nenonākam. Visu laiku tiek mērtiecīgi meklēti 101 iemesls, lai nedarītu, bet netiek meklēts kaut viens iemesls, lai reāli atrastu iespēju tātad pārtraukt šos tranzītu un importu. Ja? Jo saprotiet, kur ir tā lieta? Šobrīd sanāk tā, kamēr mēs ar jums runājam, dzelzceļa vagoni iet, katra ievestā tonna, kas šķērso mūsu valsts robežu, ja, šobrīd papildina Krievijas federācijas budžetu $45 valūtas veidā, kas tiek iekasēt kā eksporta nodeva. Ja. Šobrīd deklaratīvi mēs atbalstam Ukrainu, ja, spiežam roku Zelenskim, smaidam, un tajā pašā laikā mēs divkosīgi slīdam varas gaitiņos un nevaram izlemt tas, kas ir jāizlemt. Kara sākumā mēs skatījāmies uz veco Eiropu ar neticīgām acīm, nevarējām saprast, kāpēc viņi tā vai savādāk rīkojās, ja? Kāpēc nesūt finanšu līdzekļus, kāpēc nesūt militāro palīdzību. Šobrīd no mums nācijas līmenī tiek prasīt juridiski sakārtot terminoloģiju, ierobežot, bet mēs to nedaram, visādi izvairamies. Runājot par birokrātiju, arī Zemkopības ministrija atzīst, ka birokrātija lauksaimniecībā tiešām ir liela un prasības ir grūti izpildāmas, taču ceļus, kā to mazināt, ierēģi īsti neredz vai negrib redzēt. Šobrīd no lauksaimnieka tiek prasīts ļoti milzīgs un neadekvāts datu apjoms par visām darbībām, ko sēj, ko ar ko mēslo, ko smidzini, tā sistēma nav gatava, kamēr to visu savadīt. Ja. Viņa nav mūsdienīga, nav ērta. Var jau, protams, pateikt, ja, ka lauksaimnieks ir muļķis ja, un nespēja viņā ievadīt, ja, bet nu, viņa karās augšā neiet. Un otrām kārtām tas datu apjoms un dati ir tādā apjomā un daudzumā, ja, ka viņus reāli neviens nespēja kontrolēt, pārbaudīt vai kā savādāk izmantot. Tas vairāk kā ķekšīša pēc viņi ir jāievada, lai saņemtu kaut kādu maksājumu ekoskēmu, ja? Bet reāla iegūma no tā nav nekāda. Protestētāji norādīja arī uz lielu ierēģņu skaitu, kas lauksaimniekiem, kuru skaits salīdzinoši ar ierēģiem ir krietni mazāks, jāuztur. Taču ik gadu cilvēku skaits laukos samazinās, ierēģņu skaits paliek nemainīgs. Visa ierēģniecība pēdējā laikā ar to arvien izskatās, ka viņi ir par daudz. Cilvēki acīm redzot saprot, ja, tik problēma ir tāda, ka katrs mēģina pierādīt savu vajadzību, lai viņš justos tur vajadzīgs, nu viņš varbūt jūtās tur vajadzīgs, bet nu, lai arī no malas izskatītos, ka viņš tur ir vajadzīgs. Nu, reāli nu, iekšējām sajūtām, nu, ja ne pusi, tad nezinu, trešdaļu pilnīgi noteikti. Ierēdniecības aparāti ir jāsamazina arī vadoties pēc iedzīvotāju skaita krituma un pēc visu pārējā, jo vairs jau nav palicis gaužām daudz to cilvēku, kas spēj uzturēt to visu, jo tāpat tās ir bērni, pensionāri un visi pārējais, kas nu, nepelna naudu valstī, ja, un ierēdniecība būtu pirmā, kas būtu jāsāk samazināt.
Zemnieku saima iepriekš paudusi, ka šis ir kā brīdinājuma protests un norit miermīlīgi, krietni pēc agrajām rītastundām, kad vairs nav tik intensīvas satiksmes. Taču, ja lauksaimnieku izvirzītās prasības netiks izpildītas, tad jau nākam pirmdien viņi gatavi ar šo tehniku doties arī uz Rīgu, lai paustu savu neapmierinātību. Jēkabpils novada pašvaldības policija apkopojusi statistiku par darba rezultātiem šā gada janvāra mēnesī. Kopā izskatīti 196 reģistrēti notikumi, tajā skaitā 24 materiāli saņemti pāradresēti no valsts policijas. Pieņemti lēmumi kopā 78 gadījumos uzsākot administratīvo pārkāpumu lietas un piemērojot sodus. Sabiedriskās kārtības nodrošināšanas jomā visvairāk administratīvo pārkāpumu procesu uzsākts par ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumiem 28, bet 25 procesi par auto apstāšanās un stāvēšanas noteikumu pārkāpumiem. Pagaidu aizturēšanas telpās ievietoti 7 cilvēki, sniegts atbalsts valsts policijai, aizturētas 2 meklēšanā aizsošas personas un nogādātas valsts policijā. Āfrikas cūku mēris pagājušajā nedēļā Latvijā konstatēts 18 meža cūkām, tajā skaitā 5 meža cūkām Jēkabpils novadā, 4 Viesītes pagastā un 1 Sēlpils pagastā, liecina pārtikas un veterinārā dienesta publiskotā informācija. Saslimšana pagājušajā nedēļā konstatēta arī 7 meža cūkām Gulbenes novada Rankas pagastā, 4 meža cūkām Dobeles novadā, tostarp 3 meža cūkām Auru pagastā un 1 meža cūkai Īles pagastā, kā arī 2 meža cūkām Aizkrauklis novada Staburaga pagastā. Tādējādi meža cūku populācija Āfrikas cūku mēris šogad Latvijā konstatēts 103 meža cūkām 18 novadu 37 pagastos. Jēkabpils dzīvnieku patversme publicējusi informāciju, ka mājas meklē kucēni, kas rudenī tika atrasti pamesti Vīpes pagastā. Vēlamies atrast labas mājas mūsu kucēniem, Vokeram un Vikijai, kuri bija atrasti Vīpes pagastā ceļa malā oktobra beigās. Kucēni vēlas atrast saimniekus, kuri viņus nekad nepamestu, kuri veltītu laiku kucēniem, mācītu tos, spēlētos ar viņiem. Rakstīts Jēkabpils dzīvnieku patversmes publikācijā sociālajā vietnē Facebook. Jēkabpils dzīvnieku patversmes darbinieki atzīmē, ka šobrīd kucēni mācās staigāt ar pavadu. Tāpat norādīts, ka Vokers un Vikija izaugs par vidēja izmēra suņiem, ir draudzīgi, mīļi un ļoti dzīvespriecīgi. Ja kāds vēlas iepazīties ar šiem draudzīgajiem kucēniem un tos adoptēt, aicināti doties uz Jēkabpils dzīvnieku patversmi. Tālrunis saziņai 28342253. Pirmajā februārī valsts policijā saņemta informācija, ka Jēkabpilī kāda sieviete kādā sociālo tīklu portālā ievietotā sludinājumā vēlējusies iegādāties kādu detaļu automašīnai. Cilvēkam, kurš ievietoja šīs mantas sludinājumu portālā, pārskaitījusi prasīto naudas summu par preci, taču mantu nav saņēmusi, kā arī samaksātā nauda netika atgriezta. Nodarījuma dēļ radīti nepilnu 45 eiro lieli materiālie zaudējumi. 3. Februārī valsts policijā saņemta informācija, ka Jēkabpilī no kāda privātīpašuma teritorijā esošās saimniecības ēkas nozagtas vairākas degvielas kannas, kā arī malka un citas lietas. Zādzības dēļ radīti materiālie zaudējumi aptuveni 400 eiro apmērā. Par šo nodarījumu uzsākts krimināla process. Labdien, cienījamie skatītāji, atkal jauna nedēļa, tātad no 5. Februāra, un tik tiešām jāteic, ka šī nedēļa mums tiks aizvadīta izglītības zīmē, jo šajā nedēļā mēs tiekamies Līvā Novada pašvaldība, gan izglītības pārvalde, gan vadība, tiekamies ar skolēnu vecākiem Rudzātos, Rožupē un arī Līvānu pamatskolās, tātad šajās 3 skolās, kas ir skola reorganizācijas plāna ietvaros tās skolas, kuras varētu skart šī reorganizācija. Kā tad ir jaunumi pa šo nedēļu notikuši? Jāteic, ka katra nedēļa nes kaut kāds izmaiņas, bet pagaidām nevarētu teikt, ka tās izmaiņas būtu uz kādu īpaši labāku pusi. Tātad, kā jūs zinat, tad sabiedriskai apspriešanai šobrīd ir nodots šis te izglītības un zinātnes ministrijas grozījumu projekts izglītības likumā.
Un viņš paredz arī to, kā tad varētu, kāds varētu izskatīties jaunais pedagoga atalgojuma modelis, ar ko ir arī saistīts visas šīs skolu reformas, jo pamatā tam, protams, ir šī modeļa programma skolā ieviešana, kura paredz pakāpenisku, bet noteiktu ikgadēju pedagogu darba algu palielinājumu. Un nu, līdz ar to, kā valstī tam ir jāatrod kaut kur finansējums, tad šī skolu reforma mūsu izpratnē arī ir tas veids, kā valsts mēģina šo te finansējumu rast, lai varētu palielināt skolotāju algas. Bet kas tad ir mainījies? Tātad šīs nedēļas laikā ir kārtējo reizi atkal mainījušies kaut kādi termiņi un nosacījumi. Respektīvi, ko es vēlos ar to teikt, ka šobrīd šie te izsludinātie grozījumi, kas ir sabiedriskajā apspriešanā, paredz, ka pašvaldībām tiek iedots viens gads šī te skolu tīkla sakārtošanai. Un tad nu, finansējums tiek, nu, teiksim tā tautas valodā runājot, tiek atņemts nevis no šī gada 1. septembra, bet no nākamā gada 1. septembra. Un šīs gads faktiski ir iedots tamdēļ, lai pašvaldības tad nu, izdara šo te plānoto skolu tīkla reformu. Bet visa šī sabiedrības varbūt tā, nu, uztraukums par šo te mazo lauku skolu likvidāciju mūsu valstī, par šiem reformas tempiem, kas uzņem apgrieziens, protams, ka ir devuši lielāku satraukumu, un šis satraukums ir izgājis ārpus lokālām novadu robežām. Šobrīd par to runā jau arī ne tikai sociālajos tīklos skolu bērnu vecāki, pašvaldības, bet arī Saimā un arī atsevišķi politiskie spēki ir sākuši par to diskutēt vairāk un pievērstam lielāku uzmanību, un tāpēc arī šajā nedēļā otrdien arī Līvāna novada pārstāvi dosies uz Latvijas Republikas Saimu, uz Saimas cilvēku tiesību un sabiedrisko lietu komisijas Latgales apakškomisijas sēdi, kurā tiks skatīts arī jautājums par mūsu skolu tīklu šo te risinājumu, konkrēti par rudzātu vidusskolas tālāko likteni. Un arī gan vecāki, gan pašvaldība piedalīsies tātad otrdien šajā te sēdē un stāstīs arī šo te savu sāpi. To, ko mēs šobrīd redzam, kas būtībā būtu jāpanāk, lai mēs varētu šīs savas skolas un arī šo vidusskolu esošo tīklu, kas mums ir šobrīd ar divām novadu vidusskolām saglabāt, tad faktiski ir jāpanāk finansēšanas modeļa maiņa valstī. Un valstī ir jāfinansē tās vidusskolas, kurām skolēnu skaits nav pietiekoši, bet kuras ir ar saviem rādītājiem un savu kvalitāti pierādījušas savu varēšanu. Un gan Līvāna pirmā vidusskola, gan Rudzātu vidusskola, šobrīd abām skolām nepietiekams skaits, bet šīs abas skolas ir centralizēto eksāmenu vērtējumā virsvidējā un arī skolu reitingos ir pirmajā 20. Valstī, tātad abas šīs mūsu vidusskolas. Un valdībai būtu jāieklausās arī Saimai šajos argumentos un šīs valsts finansējums skolām jāatstāj. Pretējā gadījumā tas, ko spiež darīt pašvaldības, ir ļoti, ļoti radikāli lēmumi. Un tas finansējuma apjoms, kāds ir nepieciešams skolu uzturēšanai un pedagogu atalgošanai, es domāju, reti, kurš sabiedrības loceklis vispār ir iedziļinājies un izprot šo finansējuma apjomu, kāds ir nepieciešams skolotāju algām. Un tāpēc es šobrīd arī paraksturošu tos izdevumus un izdevumu pozīcijas, kādas tās ir. Tātad bez tā, ko plāno šobrīd valsts uzlikt pašvaldībām, finansēt skolotāju algas, mēs jau šobrīd, tātad jau aizvadītā gada skaitļa rāda, ka skolu uzturēšana pašvaldībai izmaksā 2,5 miljonu eiro, tātad visā mūsu novadā. Un ko nozīmē šī skolu uzturēšana? Tas nozīmē tātad gan skolu ēku tehniskie izdevumi, kas ir par apkuri, par elektrību, ūdeni, kanalizāciju, apsardzi, ugunsdrošību un tā tālāk. Tāpat arī darbinieku atalgošanu, kuru jau šobrīd pašvaldība finansē, tie ir gan pirmsskolas pedagogi,
gan atsevišķi pedagoģiskie atbalsta personāls, arī tehniskais personāls, ko visu 100% finansē pašvaldība. Tie ir gan tātad kurinātāji, gan apkopēji, gan virtuves personāls, gan arī visas citas šīs pozīcijas, kas ir dažādas auklas, internāts, skolotāji un tā tālāk. Tāpat arī pusdienas, ko mēs nodrošinām skolēniem, gan produkti, gan arī šīs virtuves uzturēšana un, protams, arī skolēnu pārvadājumu, lai skolēni nokļūtu izglītības iestādēs. Un kopā šīs uzturēšanas izmaksas, kā jau minēju, 2,4 miljoni. Pirmai vidusskolai tie ir 744 896 tūkstoši eiro, Līvānu pamatskolai 362 045 eiro, Rožupes pamatskolai 241 545 eiro, Jaunsilavas pamatskolai 372 933 eiro, Jersikas pamatskolai 231 379 eiro, Rudzātu vidusskolai 385 594 eiro. Tātad tās ir tās izmaksas, no kurām veidojās šī 2,4 miljona. Un plus tam, tas, ko ir iecerējis valsts šobrīd atsakoties finansēt skolotāju algas, tad faktiski pašvaldībai ir vēl nepilns miljons eiro jāatrod. Nu, tad ir jautājums, kā iespējams pašvaldībām šādu naudu rast, jo finansējuma apjoms ir ļoti ierobežots, un tas ir katru gadu tā bijis, un ļoti pārdomāti tiek plānots budžets. Un lai vai kā mēs taupītu, šādu finansējumu ietaupīt nav iespējams. Un neko nemainot skolu tīklā pie esošās modeļa, ko piedāvā ministrija, tad mums papildus vēl jāatrod, tātad Rudzātu gan pamatskolas, gan vidusskolas posmām būtu jāfinansē klāt 385 594 eiro. Līvānu pirmai vidusskolai, kā jau minēju, kurai arī ir nepietiekams skaits vidusskolas posmā, ja tā paliek kā otra vidusskola novadā, tad šeit vēl klāt ir nepieciešams piefinansēt 264 881 eiro. Vidusskolas klašu uzturēšanai Līvānu pamatskolai 174 643 eiro un Rožupes pamatskolai 130 833 eiro. Tātad šeit tie skaitļi ir gana iespaidīgi un jāņem vērā, ka skolotāju algas celsies katru gadu. Un šogad tātad šī pārtarifikācija jau ir veikta. No 1. septembra to neveiks, bet no nākamā gada 1. janvāra atkal skolotāju algas tiks celtas. Tāpat celsies arī minimālā alga. Un katru gadu šī proporcija kļūs ar vien lielāka. Tātad vienīgā iespēja, kā cīnīties un saglabāt šīs skolas, ir tomēr panākt un pārliecināt valdību, ka izglītībai ir jābūt prioritātei un ka nevar labas, spēcīgas vidusskolas tikai finansēt no pašvaldību līdzekļiem, jo pašvaldībām ne tikai Līvānu novadā, bet visā Latvijā šāds naudas vienkārši nav. Un tāpēc arī pašvaldība, kā jau minēju, otrdien dosies uz Saeimu, un pagājušajā nedēļā esam arī sagatavojuši, un priekšsēdētājs Andris Vaivots ir parakstījis vēstuli arī valsts prezidentam Edgaram Rinkeviča kungam, ministra prezidentei Evikai Siliņai un arī pašvaldības savienības priekšsēdim Gintam Kaminskim, aicinot uz sarunu par šiem jautājumiem, jo tam ir tik tiešām valstiska nozīme šiem te izšķiršanās momentiem šajā brīdī, tad, kad šis likuma projekts vēl ir apspriešanā. Tātad, ja izdosies šīs izmaiņas panākt, visiem kopā arī iesaistoties vecākiem, arī iesaistoties skolām, tad ir cerība kaut ko vēl šajā situācijā saglābt. Pretējā gadījumā valsts vienkārši piespiedīs pašvaldības pieņemt šos drastiskos lēmumus. Tā ka vēlreiz saku paldies visiem iedzīvotājiem, arī skolēnu vecākiem, skolu direktoriem šajā situācijā, bet katrā ziņā viss cīņa vēl ir priekšā un tie scenāriji var būt ļoti, ļoti dažādi. Un ja šī finansēšanas sistēma nemainās, tad, protams, arī jārēķinās ar
dažādiem sāpīgiem lēmumiem un jāgatavojas arī, protams, uz sliktākiem scenārijiem, jādomā, kā mēs izglītības procesu nodrošināsim, jo bērni nedrīkst būt cietēji, visiem ir jāsaņem kvalitatīva izglītība neatkarīgi no tā, kurā vietā skolēns dzīvo un kurā vietā izglītība viņš saņem. Tā ka par to pašvaldība noteikti parūpēsies, bērni izglītību saņems, viņi arī tiks nogādāti skolās un mēs parūpēsimies arī par to, lai būtu viss šis te pārējais piedāvājums nokomplektēts, bet, protams, visam ir pamatā arī finanses. Tā ka nevar valsts pārlikt uz pašvaldību pleciem visas izmaksas, tāpat kā nevar, piemēram, daudzdzīvokļu mājas iedzīvotājiem pateikt, ka tu tagad uzturēsi visu pilsētas kaut kādu mikrorajonu tikai no saviem personīgiem ienākumiem. Nu, līdzīgi šobrīd tā diezgan teroristiski rīkojas arī valsts, tāpēc šī cīņa vēl, protams, ir priekšā, jo likums vēl nav pieņemts, likums vēl ir jāpieņem, balsojot Saeimā deputātiem. Un šobrīd pašvaldība darīsim visu, kas ir mūsu spēkos, lai šo procesu kaut kādā veidā mainītu. Tā, tā ir informācija uz šo nedēļu, tiksimies jau jaunnedēļu, un tad jau arī pastāstīšu, varbūt iespējams būs kādi jaunumi, un cerams, ka tie būs arī labvēlīgi. Visu labu uz redzēšanos! Līdz 12. Februārim Variešu bibliotēkā skatāma Tamāras Dombrovskas dekoratīvo spilventiņu izstāde. No 12. Februāra Jēkabpilī darbosies pilsētas 354. Dzimšanas dienai veltīti fotostūri. Kena parka estrādē fotostūris būs pieejams bez laika ierobežojuma. Savukārt Jēkabpils tautasnama un Krustpils kultūras centra foajē fotostūri būs pieejami šo iestāžu darba laikā. Savukārt 14. Februārī šajos fotostūros norisināsies mīlestības fotosesijas sadarbībā ar fotogrāfu Kasparu Siliņu. Sīkāka informācija portālā www.jēkabpils.lv. 14. Februārī 2017. Sēlpils tautasnamā būs tikšanās ar daļdārznieci Agnesi Vilcāni. Varēs uzzināt visu par sēklām, to šķirnēm, audzēšanu un mēslošanu. 14. Februārī 2019. Asaras tautasnamā varēs noskatīties Ābeļu pagasta amatierteātra cerība izrādi kāzas. 14. Februārī 2020. Jēkabpils sporta hallē pāriem būs iespēja pavadīt Valentīna dienas vakaru slidotavā romantiskā atmosfērā. Būs dažādi uzdevumi, balvizloze, kā arī fotostūrītis jaukām atmiņām. Pasākums ilgs vienu stundu, dalība ir bez maksas. Apģērbā lūgums akcentēt sarkano krāsu. Pieslēdz interneta un televīzijas komplektu un pirmos 6 mēnešus maksā tikai 4,90 eiro. Vairāk par piedāvājumu mājaslapā livas.lv.